laba zāle un viss augstā līmenī, tā kā atliek tikai labi spēlēt. Šodien bija pirmais treniņš Astanas zālē. Kāds ir spēles plāns tur rītdien? Nu, spēles plāns ir apstādināt viņu sastos vadītāju, viņu ātru uzbrukumu, izslēgt vieglos punktus pirmām kārtām apstādināt vēl pārējos amerikāņus. Tā kā es domāju, ja mums tas sanāks, tad mēs varam